rītējot salam un riskējot ar savu dzīvību, taču ticot Latvijas nākotnē un tam, ka mēs varam nosargāt savu zemi un izcīnīt brīvību, pirms 30 gadiem mūs vienoja barikādes. Šobrīd par to laiku ir palikušas vien atmiņas un uzjundījis arī jautājums, kā būtu, ja būtu šodien? Protams, lai nav tie spēki, tie gadi un spēki, bet, nu, protams, par savu ģimeni, bērniem, mazbērniem. Un manēji arī ir audzināti tā, lai cīnītos par to no bērna kājas. Es ietu, bet, ja vadītu tie paši, kas toreiz vadīja, Ramons Ražuks, Dainis Ivāns, viņa vadībā kaut vēl līdz pasaules malai, līdz galam, nu, var teikt, tu dzīvi uz nāves stāvēt uz barikādē, jo šai valdībā es neuzticos. Viņa vadībā es neietu. Es zaudēju ticību viņiem, bet tā kā pa Latvijas valsti, pa to, ko mans vestāvs ir cīnījies, viņš Latvijas strēlnīkos bija un cīnījies pa Latvijas valsti, vai ne, un es pats uz barikādēm, kā gāju, vai ne, jā, pa to es ietu. Vēstieniešu atmiņas par barikāžu laiku katram ir savādākas, bet vienojošais ir apziņa par neatkarības nosargāšanu ar gara spēku, kura priekšā atkāpjas bailes un pretinieka pārspēks. Tās sajūtas nevar izstāstīt, viņus vienkārši jāizjūt, jo tās emocijas, tas viss apkārt, tā reakcija un to cilvēki, nepazīstam cilvēki, tam nāk klāt, vienkārši apskauju, priecājās, cits raud vai ne. Tur nāk tantiņas ar termosiem, maizītēm un firmas bija pat tur žāvējums dev, ņem kastēm, nes uz autobusa tur un noteikti. Nu, tas bija prieks, bet acīs bija tāda dzirkstele. Baiļu nebija, teica Andris, vien pamatīga kopības sajūta un gatavība turēties līdz galam. Kad pēc tās dežūras aizbrauc mājā, ieslēdz televizoru un vēl kuriņš pasaka, ka notiek šaušana. Es biju gatavs, es tajā laikā strādāju kolhozā uz traktora, es biju gatavs lekt kāpurties traktorā iekšā, uz braukt uz Rīgu. Vienalga, ko darīt, šķaidīt tās mašīnas vai ko, nebija tāds bailes, ka tur šauvē, kā es par to nedomāju. Es tajam brīdī domāju, ko tagad darīt, lai varētu kaut ko iet palīgā tiem puišiem tur. Tieši par brīvības pieminekli varēja redzēt, kā lido trasējošās lodes. Un tā skaņa. Nu, nebija īpaši labā sajūta. Tas skudriņas skrēja pār kauliem, tas skaidrs. Bet, nu, bija arī tāda sajūta, ir jāstāv un jāturās. Naktī aizgāju uz to vietu, kur bija mūsu, var teikt, mūsu cīņu biedri bija apšauti. Viņu asiņu pēdi savu. Un tas izraisīja tādas emocijas pret visu to iekārtu. Barikādes ilga no 13. Līdz 27. Janvārim, kad saskaroties ar apņēmīgu neatkarības aizstāvi pretestību un nosodošo pasaules reakciju, PSRS vadība atteicās no nodoma Latviju un arī pārējās Baltijas valstis novērst no neatkarības ceļa ar militāru spēku. Tās apliecināja Padomju Savienības valdībai un pasaules sabiedrībai, ka neatkarības kustība ir organizēta un gatava to aizstāvēt, pat zaudējot savu dzīvību. Drosmīgie ar atvadu buču mājiniekiem, nemazāk drosmīgie tie, kuri uz barikādēm pavadīja uz tēvus, vīrus un dēlus, nezinot, vai viņi atgriezīsies. Kad viņš aizbrauca, tad, kad es ar 10 mēnešus vecu bērnu sēdēju pie televizora un skatījos, kas tur notiek, tad gan bija bailes. Visu laiku man likās, ja nu es viņu tagad ieraudzīšu, ko viņš tur dara, vai viņam nešauj, kas viņam ir apkārt, vai mums tētis atgriezīsies. Un es pati nervozēju, bērniņš raudāja. Un visu nakti pie tā televizora, tad pie gultiņas, tad pie televizora uzgriezt visu skaļumu, visas ziņas līdz pēdējam. Un to rītu, kad atgriezīsies mājās, ko viņš stāstīs. Un tas bija neaprakstāmi, jo patiesībā, es nezinu, man liekas, visa Latvija bija pie televizoriem, visas mammas. Precīzu janvāra barikāžu dalībnieku skaitu nosaukt nevar neviens. Pēc aptuvenām aplēsēm tie varēja būt līdz 50 tūkstošiem cilvēku klātesot, taču domās, lūkšanās un ticībā teju visa tauta, atskaitot sauņu interfrontiešu. Šobrīd pulcēties aizliegts, taču vietās, kur atļauts, varam iedegt ugunskurus, sveces vai lāpas, lai pieminētu astoņas dzīvības, kuras tika ziedotas mūsu neatkarībai, un atcerēties šos notikumus. Ir jāzina vēsture, lai tautai būtu nākotne. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.